Nodarbinātības valsts aģentūrā bezdarbniekiem nevien palīdz atrast darbu, bet piedāvā pašiem kļūt par darba devējiem. Vidēji 250 bezdarbnieki katru gadu mēģina savus spēkus biznesa uzsākšanā. Viņiem šajā ceļā gan ar padomu, gan finansiālu atbalstu palīdz Nodarbinātības valsts aģentūras īstenotais pasākums, kura ietveros bezdarbniekiem ir iespēja veidot pašiem savus nelielus uzņēmumus. Nodarbinātības valsts aģentūra piedāvā arī pasākumu individuālās darbības un komercdarbības pašnodarbinātības uzsākšanai. Cilvēkiem, kuriem ir vidējā profesionālā izglītība, augstākā profesionālā izglītība, kur ir mācījušies uzņēmējdarbību, tie var mums pieteikties šajā pasākumā. Un ar Nodarbinātības aģentūras starpniecību vai palīdzību mēs piedāvājam 20 konsultācijas un šo konsultāciju laikā, tad noteikti rodas pa īstam tā doma un ideja nostiprinās un tiek uzrakstīts mazais biznesa plāns. Iecerēto biznesa ideju izvērtē eksperti. Ja tā tiek atzīta par labu un dzīvotspējīgu, bezdarbniekam savu ieceru īstenošanai tiek piešķirts finansiāls atbalsts. Šis jaunais komersants saņem finansējumu līdz 3000 eiro apmērā. Un tā kā viņš uzsāk savu uzņēmēju darbību, lai nesāktu no plikas nulles, viņš arī pirmos 6 mēnešus vēl saņem dotāciju minimālās darba algas apmērā, lai varētu strādāt. Pateicoties tieši šim Nodarbinātības valsts aģentūras pasākumam, Rēzeknē ir izveidota fotoskola. Tās idejas autors un vadītājs ir fotogrāfs Leonīds Važnais. Super, tikai tagad lielāku kadru paņem, ja? Būs ideāli. Diana, skaties uz mani, būs labāk. Es iepriekš daudz strādāju kā fotogrāfijas pasniedzējs, ne tikai kā fotogrāfs. Un kādu laiku bija doma izveidot savu uzņēmumu. Varbūt studiju, varbūt fotopakalpojumus. Un tad tas bija periods, ka es nekur oficiāli nestrādāju. Un uzgāju internetā, kā ir iespēja saņemt atbalstu uzņēmējdarbības uzsākšanai. Un tā radās tā ideja. Leonīds devās uz Nodarbinātības valsts aģentūru, lai iegūtu informāciju un palīdzību biznesa plāna izveidošanai. Palīdzēja, protams, NV konsultants, bez viņa laikam tas būtu, negribu teikt, neiespējami, bet būtu tik sarežģīti, ka tomēr labi, ka viņam ir tāda iespēja atbalstīt uzņēmējus un dot variantu, kā uzrakstīt pareizi to biznesa plānu, ja bez biznesa plāna mūsu laikos nav iespējams nekur startēt. Par saņemto finansiālo atbalstu Leonīds iegādājās nepieciešamo aparatūru fotoskolas studijai. Pašlaik būs jau pusotras gads, kā esmu šajā projektā. Vai turpināsiet ar šo te nodarboties un būs fotoskola? Protams, ka turpināšu, nekur es nav pēc projekta nelikvidēšos. Tas būtu nelogiski, jo ceļš jau ir iestaigāts, un tagad to vajag tikai uzlabot, protams. Rēzeknē šī pasākuma ietvaros ir īstenotas arī citas biznesa idejas, kurās cilvēki darbojas veiksmīgi vēl joprojām. Jomas ir visdažādākās, sākot ar to, ka ir automašīnu diagnostika, kapu pieminekļu izgatavošana, ir dažādu veidu rokdarbi, rotas lietu izgatavošana, šūšanas darbnīcas, ir fotodarbnīcas, pasākumu vadīšana, guļbaļķu izgatavošana, drauniecības piedarumu izgatavošana. Šiem cilvēkiem, kuri šajā laikā ir bijuši Nodarbinātības aģentūras uzskaitē un iesaistījušies šajā pasākumā, ir paveicies atrast īsto vietu, īsto nišu, lai arī šobrīd turpinātu darbu. Protams, ka jāmēģina. Tur taču neko tu nezaudēji. Ja tu uzskati, ka man vajag to biznesu un es gribētu, protams, ka jāstartē. Liela ir tā vaina mūsos, nezinu, kā lai pasaka, cik mūsu tādu ir, kas domā, ka ko lai tu tur esi, varbūt, tikai nekas nesanāks. Pamēģini, kamēr neesi pamēģinājis, un tā pīkstēšana īstenībā ir baigais mīnus, jo mēs neko nedaram, bet kaut ko prasam. Uztaisi, tad redzēsi, varbūt tā ir, ja nebūs pareizi, arī ir pieredze, jebkura pieredze ir pozitīva. Risks visur ir, kā lai nav risks, kad tu darbā iekārtojies, arī ir risks, varbūt te pēc divām nedēļām atlaidīs, arī pazaudējis visu savas ieceres, arī risks, protams, bet es nezinu, vajag vienkārši saņemties un darīt.
ja kļūdīsies, zināsi, kur tu kļūdījies. Savādāk nevar.